Pērn Agatai bija spilgts gads. U20 Eiropas čempionātā uzvaras 3000 un 5000 metros, kā arī spilgti sasniegts fināls pasaules čempionātā 5000 metru distancē un uzvara 5000 metros Eiropas spēlēs. Turpinājums bija sāpīgs. Ieguriņa savainojuma dēļ viņa nestartēja pasaules čempionāta finālā un pat bija spiesta beigt sezonu. Tagad Agatē ir atpakaļ. Sagatavošanās posms bija diezgan izaicinājuma pilns, bet esmu darījusi visu maksimālā no savas puses, lai aizvadītu šo sagatavošanās posmu pēc iespējas labāk un godam pārstāvēt savu valsti Eiropas čempionātā. Vairāku Latvijas rekordu īpašniece šo sezonu startējusi divreiz. Rīgas maratonā uzvara 5 km distancē, bet Vācijā 5000 metros otrā vieta komerces sacensībās Karlsūrē. Tas arī starts notiek vēl vakarā, kā tāpat Romā notiks. Tur ir augsta līmeņa sacensības un laba konkurence, un arī uz turienes devos, lai pārbaudītu sevi, vai spēju turēt distancē tempu, un kad tad pienāk tas lūzuma punkts, jo skriešanā tā ir, vai tu tiec tam pāri vai nē. Un mēs skrējam kopā ar vienu vācieti, kas arī startēs Eiropas čempionātā 5000 metros, mēs cīnījāmies plecu pie pleca, un priekš manis tas bija labs arī mentālais sagatavošanās sacensības, un izskrēja labu laiku, bija pārsteigts, ka izskrēju tik ātri, jo vairākus fokus uz to, kas ir pārbaudīt sevi, redzēt, kas ir, kā ir paveicies nometnes darbs Portugālē. Un es par laiku esmu apmierināta, bet darbs tāpat vēl ir jāiegūt, lai tiktu līdz augstākam līmenim. Eiropas čempionāta mājvieta Romā būs Stadio Olimpico, kurā 1960. Gadā norisinājās olimpiskās spēles. Romā es neesmu bijusi iepriekš, bet skatoties laikapstākļus, man šobrīd asociējies ar karstu. Ar siltumu, karstumu, bet labi, ka ir vakarā starts. Vismaz nebūs tik karsts, bet tāpat soli 26 grādus, kas diezgan ir augsta temperatūra priekš skriešanas. Pat vakarā? Jā, mēs skatījāmies un tiešām 24-26 priekš skriešanas tā ir augsta temperatūra. Tā ir tavs stihija vai nepatīk? Kaut kur reizes ir reizes, ka es karstumā labi panas, bet ir reizes, ka diemžēl ķermenim ir bloks un tu cīnies vienkārši līdz finiša līnijai. Mēs trenējāmies arī karstumā, gan arī agri no rīta vai vēl vakarā. Man starts ir vēl vakarā, mēs arī veicām treniņu sesijas vēl vakarā, lai ķermenis ir gatavs, nu, kad tev ir visu dienu miers un tad lūdzu vakarā paskriesim. Mēs arī pārbaudījām tā sevi un tad vismaz veicām arī tādu sagatavošanos posmu. Agatai starts 5000 metru finālā jau piektdienas vakarā. To un pilnīgi visu Eiropas čempionāta programmu varēsiet vērot LTV 7.